ka NAB ir apkopojis informāciju par partiju noslēgtajiem līgumiem 3 mēnešu garumā kopš 10. februāra, kad sākās priekšvēlēšanu aģitācijas periods. Saskaņā ar to, līdz 10. maijam vislielākie limitētie tēriņi, no kuriem lielākā pozīcija parasti ir pret politiskās reklāmas izvietošanu, bijuši Zaļo un Zemnieku savienībai. Apvienība ir noslēgusi līgumus par 284 tūkstošiem eiro. No tā visvairāk tērēts par radioreklāmām, gandrīz 130 tūkstoši eiro. Tajās ir līdzīga forma. Konkrētā reģiona ZZS līderis reklamē partijas Saimes frakcijas vadītāju un Eiroparlamenta vēlēšanu saraksta pirmo numuru Hariju Rokpelni. Ir arī reklāmas, kurās runā vēlēšanās kandidējošais zemkopības ministrs Armands Krauze, kā arī Latvijas Zemnieku savienības valdes priekšsēdētājs un ekonomikas ministrs Viktors Valēnis, kurš vēlēšanās nekandidē, taču ir ZZS izvirzītais eirokomisāra amata kandidāts. Partiju reitingi joprojām nesola ZZS 5% barjeras pārvarēšanu un kaut vienu Eiropas parlamenta deputāta mandāta iegūšanu. Tāpēc lielie tēriņi varētu šķist visai neapdomīgi. Tie gan kļūst izskaidrojumi, ja tos vērtē kā investīciju nākotnē. Jaunu atpazīstamu seju radīšanu. Rokpelnis šādus motīvus nenoliec. Tas ir likumsakarīgi, ja paskatās arī mūsu Saeimas frakcijas rindās, paskatās mūsu pašvaldību deputātu rindās, paaudžu maiņa notiek skaidrs un mēs kā ilglaicīga partija, nu mēs esam viena no vecākajām partijām Latvijā un mēs plānojam vēl kādu laiku pastāvēt, līdz ar to tas ir likumsakarīgs solis, ka šeit ir paaudžu maiņai jānotiek. Tajā pašā laikā, nu kā jau minēju iepriekš, tas nāk arī ar to, ka šie jaunākie politiķi nav tik atpazīstami. Un skaidrs, ka tur ir jāieliek pūles, lai šo atpazīstamību celtu. Otrajā vietā ar 263 tūkstošiem eiro KNAB apkopotajā kampaņas izdevuma topā ir apvienotais saraksts. Tā līderis ir bezpartējiskais Reinis Pozņaks, projekta Twitter konvojas izveidotājs, bet vairums no kandidātiem ir Saeimas vai pašvaldību deputāti. Neraugoties uz lielo deputātu īpatsvaru sarakstā, apvienības kampaņas sauklis ir drosme, nevis uzvalki. Lielākā pozīcija kampaņas izdevumos – 140 tūkstoši eiro – domāta vidis reklāmā. Noprotams, ka tās daudz intensīvāk būs redzamas tuvāk vēlēšanām. Jaunākie reitingi rāda, ka apvienotajiem sarakstam ir labas cerības iegūt vienu Eiropas parlamenta deputāta mandātu. Turklāt pēdējo mēnešu laikā atbalsts ir audzis. Nevar izslēgt, ka tas ir izskaidrojums ar apvienotā saraksta aktīvo kampaņošanu reģionos. Tur dodas arī nekandidējušie apvienības līderi, piemēram, Saeimas sekretārs Edvards Smiltēns. Mums pats galvenais ir nevis reitingus uzdzīt vai kaut kādus cipars pirms vēlēšanām, bet iegūt maksimāli lielu sabiedrības atbalstu. Mēs arī visas pūles šobrīd veltam, visas brīvdienas un vakars un tā tālāk. Es pats nekandēju, bet es arī braucu līdz komandai un atbalstu viņu, tāpat kā daudz citi arī. Mūsu apvienotā saraksta kolēģi, mēs darām visu, lai iesaistītu sabiedrību, tiešām pacelt kājās un akcentēt to, cik ārkārtīgi svarīgi ir aiziet uz vēlēšanām. Trešie lielākie limitētie tēriņi, 195 tūkstoši eiro, ir partijai stabilitātei, kuras firmas zīme šajās vēlēšanās ir atsevišķu bulgāru vārdu izmantošana savās drukātajās reklāmās. Tā ir viena no Eiropas Savienības oficiālajām valodām, līdz ar to izmantojama kampaņās. Galvenokārt šie vārdi ir tādi, ko identiski raksta arī krievu valodā, piemēram Spēks, Karš vai Roslikovs. Partijas līderis Aleksejs Roslikovs, kurš vēlēšanās nekandidē, savu TikTok platformā kaldinātu atpazīstamību tagad izmanto gan nacionālā mēroga krieviski rakstošajā presē, gan arī reģionālajās avīzēs, galvenokārt Latgalē. Partijas izdevumi reklāmai presē gandrīz 130 tūkstoši eiro apmērā veido divas trešdaļas no kampaņas izdevumiem. Otra lielākā pozīcija pamatīgi atpaliek – 28 tūkstoši eiro par reklāmu internetā. Piemēram, portālā Press.lv, kur attīstības direktors ir stabilitātei saraksta otrais numurs Andrejs Kozlovs, pastāvīgi redzams partijas baneris. Daži skatās sociālos tiklos, daži labi klausās radio. Daži labi skatās televizoru, bet milzīgs daudzums ar cilvēkiem lasa presi avīzes pa vecām. Līdz ar to manā skatījumā ir nepamatoti ignorēt šo sadaļu un nerunāt ar cilvēkiem, kuriem patīk saņemt politisku informāciju caur drukāto presi. Tāpēc mēs arī jau vairāk spiežam uz viņu. Ceturtajā vietā KNAB apkopotajā tēriņu topā ir Latvija pirmajā vietā ar 155 tūkstošiem eiro. Partija, kuras reitingi tai stabili ļauj prognozēt vienu vietu Briselē, vismaz pagaidām ir koncentrējusies uz diviem reklāmas veidiem – radio un vidis reklāmām. Līdzīgi kā Roslikovs stabilitātei, arī LPV līderis Šlesers, lai gan pats nekandidē, ir galvenais varonis savas partijas kampaņā. Atšķirībā no Saeimas vēlēšanām, kurās LPV viens deputāta mandāts izmaksāja visdārgāk no visām partijām, tagad Šlesera vadītā partija esot krietni taupīgāka. Piesaistam un piesaistīsim ziedotājus, bet tos mēs izmantosim vairāk pašvaldību vēlēšanām un arī Saeimas vēlēšanām, jo Eiropas parlamenta vēlēšanas ir tādas, kā jūs redzat aptaujās,
liela daļa cilvēku nemaz neapmeklē šīs vēlēšanas, un cilvēki uzskata, ka tur viens vai divi kandidāti, nu, ka tas principā Latvijai nemaz nav tik svarīgi. Līdz ar to mēs maksimāli naudu mēģināsim piesaistīt tām vēlēšanām, kuras būs nākamajā gadā un aiznākamajā gadā. Vairākas partijas atzīst, ka vēlēšanās šogad iztiek ar valsts budžeta finansējumu. Saimā pārstāvētajām partijām šogad tas svārstā 8,5 miljonu eiro, ko saņem Latvija pirmajā vietā, līdz 1,1 miljonam jaunajai vienotībai. Limitētajos tēriņos šī partiju apvienība, kuras Eiroparlamenta reitingi pēdējos mēnešos ir ar stabili krītošu tendenci, ir 5. Vietā ar 130 tūkstošiem eiro. Lielākās pozīcijas – 50 tūkstoši radio un nedaudz mazāk vides reklāmā. Patiesie jaunās vienotības tēriņi gan būs daudz lielāki. Apvienība ir viens no retajiem politiskajiem spēkiem, kas šopavasar pa pastkastēm izsūta aģitācijas avīzi. Turklāt jaunās vienotības avīzes tirāža ir visai iespaidīga – 250 tūkstoši eksemplāru. Daudzi politiķi de facto atzina, ka pasta pakalpojumi ir tik dārgi, ka masveida avī visusūtīšanu viņi šoreiz nemaz neapsvēra. Jaunā vienotība lēma citādi – atklātās kodola aizsošās partijas vienotība ģenerālsekretāre Signe Jantone. Avīzes. Tiešām mēs izvēlējāmies avīzi nodrukāt un izplatīt mūsu vēlētājiem reģionos Rīgā ar to pašu, ko minēju, ar domu informēt par mūsu deputātu kandidātiem un par to, kāpēc jāiet vēlēt Eiropas parlamentā. Bet tā ir tāda pozīcija, bet avīze jūs varat? Avīze nav lēta pozīcija. 100 tūkstošus eiro limitētajos izdevumos vēl ir pārsniegusi tikai Saskaņa, kuras reitingi palēnām kāpi, ļaujotē noturēties trešajā vietā aiz Nacionālās apvienības un jaunās vienotības. Saskaņas galvenie ieguldījumi vismaz pagaidām ir vides reklāmā. Pamanāms gan tas kļūst no nākamās nedēļas, kad Saskaņas plakāti parādīsies ielās. Lai gan izmaiņas knap apkopotajā informācijā vēl noteikti parādīsies un topā var iesprauties arī visu šim mazāk tērējušas partijas, maz ticams, ka kāds pietuvosies atļautajiem limitēto tēriņu griestiem – 635 tūkstošiem eiro.